Šis gads ir pavisam īpašs. Mēs, kā latvieši, šobrīd apzināmies gan ļoti īpašu gadadienu. Tas ir Baltijas ceļš, kurš mūs visus kopā Lietuvu, Latviju un Igauniju saveda pirms 30 gadiem, lai mēs noturētu to, kas ir tā lielākā vērtība mums šodien, mūsu brīvība. Gadi Baltijas ceļam, mēs esam vienoti dziesmā.